Aiziet ar jums kopā bugets, turpinām. Nu ko? Atkal viss deg. Tā. Lai aiziet tur palīgā. Cilvēks. Tā, ok, piedzima viens aiziet. Labi, ir palīgā šitam. Davai palīdz. Nākošais. Kevin Hankins, ļoti labi. Tā. Tududududum. Tā nav povara. Ko nu? Ļoti labi. Tā, trīs bērni jau. Vēl divi, trīs procesā. Okay. Ai, labs, iet rūkāt labāk. 5, 1, 5, 1, 2, 2, 1, 2. Okay, tā. Mission. Strange. Find a mysterious stranger two times.
times. Okay. Opa. Nicolas Moraes. Okay. Nākošais mazais tāds ir mums. 1, 2, 3, 4. Būs vēl. Rush. Vai. Aktivēt. Nolādēts. Uztaisīsim rašu. Fuck, kas tur bija? Tā, kas ar tiem notiek? O, bļē, pas ko tas dabūja? Jaks, stroķis, pašam kods stroķis. Tas ar devis stroķis un jaku. Ļoti labi. Ļoti labi. Tā, nu jau viss rukā. Cik te jāgaida minūte. Vajag dzīves, es domāju. Vēl pagaidām.
Ne oldu Deniz? Döşündü ölüs. Namuslu. Tiražo dzīvības, tiražo ūdeni, tie ēdienu, šitie poveru, ok, tie sīkiem vienkārši skraida tur, staigā apkārt, neko nedara pagaidām. Kas tur atkal notika? Atkal izdzis. Ļoti labi, ļoti labi. Čes, 8 sekundes līdz ēdamajam. Tā, ok, kā jūtam? Tā, kas mums tur ir? Hen, džumšu su toikā, formālvē. Enchanted pistol, lever, ok. Rusty. Initiate row. BB gun, ok. Nodegs gan jau. Davai. Nu kā tā? Blē. Sit viņus nostag. Davai šitā. Nē. Skatās. Tā dāvēja situāciju. Prēļ, kad arī stiprāk, stiprāk palēt. Beidzot. Pārši ir apakaļ. Vajag dzīves. Nolādēts, vajag dzīves. Oba. Nākušais gangsters. Ļoti labi. Ko tu mēs atklājām? Radio studio. Wow.
らいね、赤の。Yollam. Ya, iyiydi ya. Gaidam vēl minūti. Ar pus. Ej, viens beigts. Tas tā kā atpakaļ. Ļoti labi. Oh, fuck off. Ļoti labi, ļoti labi. Tā misija izpildīta.
jūs viens cilvēks iekš mājas. Labs. Ļoti labi. Tuli būs. Beidzot. Tā, viss ir rūkā. Kā tam ir? Nē, to arī sūtīsim atpakaļ, man tā liekas, nē? Nē, vēl, taisa. Nē, viss. Kā arī jums kopā bija bugats? Atā. Tiksimies. Nākošais. Čau.